Re, viss ēters ir te! Ukrainā turpinās sarežģīta situācija Krievijas īstenotā kara dēļ. Cik veiksmīgi Ukraina aizstāvēsies un atgūs teritoriju, lielā mērā atkarīgs no sabiedroto arī Latvijas atbalsta. Un, lai apliecinātu, ka Latvijas atbalsts Ukrainā ir nelokāms, aizvadītajā nedēļā vizītē Kīvā ieradās Latvijas parlamenta delegācija. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši Saeimas deputātu, Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāju, Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Andri Sprūdu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja jāteic arī, ka jūs bijāt šīs Saeimas delegācijā Kīvā pagājušā nedēļā. Kādu kopējo to situācijas vērtējumu redzētajam jūs tur iezīmētu, kādas ir Krievijas agresijas sekas, ko ikdienā tiešām ik viens var redzēt Ukrainā? Jā, tiešām mēs bijām vairākas dienas, ne tikai Kijevā, bet arī ārpus Kijevas, Buči, Irpiņa, Barodjanka, Černiņkīvas apgabals, kurā mēs redzējām arī tās šausmas, kas tika atstāts pēc Krievijas okupācijas. Un, respektīvi, protams, ka mēs varam runāt par dziļām, fiziskām, bet es teiktu vēl nozīmīgāk emocionālām rētām, kas ir palikušas un, protams, kas tiek plēstas vaļā nepārtraukti, jo arī vienā no dienām, kad mēs apmeklējām arī teiksim, šīs bijušās okupētās teritorijas, tad arī notika raķešu triecieni visā Ukrainas teritorijā. Dnipro, mēs zinām, diemžēl tās sekas, kurā ir gandrīz 50 cilvēki aizgājuši arī bojā, tā kā faktiski šīs rētas tiek plēstas vaļā nepārtraukti. Vienlaikus jāsaka ir, ka Ukraiņu tautas apņēmība uzvarēt šo karu, tā ir acīm redzam, tā ir jūtam ikvienā vietā, ikdienā, un, protams, arī spēja ne tikai cīnīties kaujas laukā, bet arī pielāgoties, veikt reformas, dzīvot tālāk savu dzīvi, tiešām šeit var apbrīnot Ukraiņu tautas gan saliedētību, gan arī to cīņas sparu. Kas tika uzsvērts galvenokārt delegācijas laikā? Mēs jau teicām, protams, Latvija pauda savu atbalstu, nelokāmu nostāju, bet ko Latvija vēl darīs un ko vēl var darīt tiešām, lai sniegtu šo palīdzību Ukrainai? Varbūt bija kaut kādi jautājumi, ko turienes amatpersonas uzdeva jums kā Latvijas parlamenta deputātiem? Jā, noteikti Ukrainas puse mums tiešām bija tikšanās ļoti plašā spektrā, gan ar prezidentu, gan ar premjeru, gan ar parlamenta priekšsēdētāju, gan ar pilsētu mēriem. Tā kā, principā, mēs tiešām varējām satikt dažādas cilvēkus, gan augstākajā līmenī, gan vienlaikus arī runāt ar parastajiem cilvēkiem, kas tiešām izgāja cauri šīm šausmām. Un viens ir tas, kad absolūti tika ļoti atzinīgi novērtētā mūsu palīdzība. Viņi ir teica, ka tas, ka mēs šeit arī braucam, ir ļoti svarīgi, jo tas laik parāda to solidaritāti, ka šeieni ir jābrauc, ir jāparāda tas, kā saka, atbalsta karoks, un tas tiek novērtēts. Protams, tiek novērtēta ir konkrēta praktiskā palīdzība. Un es domāju, ka Latvija šeit ir sniegusi gan militāro palīdzību, mēs jau zinām pēc tiem procentiem, gan arī dažādas citas aktivitātes, kas ir bijušas. Un atkal noteikti, ka Latvijas tauta ir ļoti aktīvi iesaistījusies. Mēs redzam šeit arī šos autobusus, kas tik tiešām šajā laikā arī piegādāti. Un, protams, kad arī svarīgi tas, ka Latvija atbalsta dažādās institūcijās. Šeit ir gan par tribunālu, gan par sankcijām, gan par virzību uz Eiropas Savienību un NATO, un tas absolūti viss ir jāturpina. Latvija ir uzņēmusies arī tā zināma līderība pār Černiņkīvas apgabala atjaunošanu, un arī tur tas tika ļoti novērtēts. Tā kā skaidrs, ka Latvijai nav tie paši milzīgākie resursi, bet arī šis politiski diplomātiskais atbalsts, cilvēciskais atbalsts tiek ļoti, ļoti novērtēts, jo tas nozīmē, ka Ukrainas vārds, šī nepieciešamība arī atbalstīt Ukrainu tiek nesta tālāk pasaulē, un skaidrs, ka bez pasaules, bez lielo valstu atbalsta Ukrainai nebūs vienkārši šo karu uzvarēt. Jā, jūs tieši pieskārāties šim jautājumam, jo vai šobrīd ir vēl joprojām tāda rīvēšanās tieši par šo atbalstu, jo tādā plašākā mērogā skaidrs, ka Latvijai, jā, iespējams, tā sapratne ir lielāka par to, kas ir nepieciešams, bet, teiksim, tādām tālākām valstīm no Ukrainas, vai ir tā rīvēšanās joprojām? Jums ir taisnība jautājumā. Skaidrs, ka šeit nav viendabīga šī attieksme. To, ko es pats es teicu, skaidrs, ka priekš Latvijas, priekš Baltijas valstiem, arī priekš Polijas, kurā mēs arī apmeklējām, jau braucot ārā no Ukrainas, arī bija vizīte. Skaidrs, ka šeit nav nekāda jautājuma par to, ka tas ir eksistenciāls apdraudējums mums visiem Eiropas vērtībām, arī mūsu brīvībai. Bet tālāk jau uz rietumiem, Vācija, Francija, skaidrs, ka tur, zināmā veidā, sabiedrības attieksme nav gluži tik viendabīga. Joprojām mēs redzam atbalstu, un tas ir kopumā pietiekoši vienots,
Un mēs redzam šīs gan sankciju paketes, gan teiksim, tomēr ar bruņojumu nākšanu iekšā. No tāpat Eiropa 3 miljardi eiro, ko ir devusi Eiropas Savienība, bet vēl ir dažādas dalībās, kas ir devušas līdzekļus. Tā, ka tās kopējās summas tomēr viņas nav mazas. Bet var jau teikt tā, ka arī šis bruņojums, ne viņš nāk it kā 5 minūtes par vēlu. Jo tajā brīdī, kad notiek triecieni, mēs skaidri apzināmies, ka ir vajadzīgi šīs pretgaisa aizsardzības sistēmas, no tad viņas sāk nākt iekšā, pēc tam jau, ka triecieni ir bijuši. Šobrīd ir vajadzīgs tas pats bruņojums arī, vai, teiksim, arī pretgaisa aizsardzības sistēma pret balistiskām raķetēm. Atkal, nu, mēs sākam runāt kaut kur pēdējā laikā tikai Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmā. Ja nāk 5 minūtes pa vēl, vēl jau arī Ukraiņiem jāapgūst, kā teiksim, rīt. Tieši tā, precīzi. Tieši tā, tagad es prasu arī zināmā veidā laiku, bet atkal, nu, lai arī pat varbūt mēs gribētu, lai tas viss nākt ātrāk, vienlaiks mums ir jāatzīst, tomēr, tas, ka arī šis bruņojums, viņš nāk un nenoliedzam, ka te ir varbūt nu, divi tādi izaicinājumi, ir, piemēram, priekš Eiropas. Viens izaicinājums ir tas, ka varbūt tiešām šī politiskā griba vai arī sabiedrības atbalsts nevisur ir viendabīgs. Un otrs, nenoliedzam, ka šeit tomēr ir zināma veidā arī jautājuma ar to, ka Eiropa un kopumā Rietumu pasauli ir gatavojusies tādam tehnoloģiskam karam, un tāpēc saražots nav tik daudz, un ir saražots pietiekoši komplicēts, ļoti sarežģīts sistēmas, kuras, kā jūs teicāt, ir viens ir jāapgūst, un otrs kvantitīvi, nemaz tas skaits nav tik liels, bet, protams, ka kopumā es tomēr teiktu, ka šī sadarbība un arī palīdzība notiek, bet tā ir jāturpinās. Protams, prognozēt šajos apstākļos vispār kaut ko ir ļoti grūti, bet, kā jūs teiktu, kas ir tas, ko mēs varbūt tuvākajos mēnešos varam sagaidīt no Krievijas? Mēs zinām, ka joprojām tiek runāts un spekulēts par iespējamām miera sarunām, izskan arī, kā Krievija draud ar eskalāciju, ja tādas nebūs. Kā jūs saredzētu šo situāciju? Nu, protams, ka nav vienkārši prognozēt visu šo situāciju un tas, ka neviens puses Putins saka, visi iet pēc plāna, pilnīgi skaidrs, ka jāmaina ir šie komandieri, kas vada operāciju, un tagad arī Valērijs Grāsimovs ir nozīmēs, kā saka, par tādu virsvadītāju. Nu, tad tas skaidrs nozīmē, ka nekas pēc plāna neiet, un ka Krievijai tā situācija absolūti ir ne tāda, kā viņi bija cerējis vai gaidījusi. Un paldies Dievam, protams. Un respektīvi, skaidrs, ka mēs varam tomēr domāt to, ka nu, Krievija eskalēs, Krievija neatkāpsies. Krievija ir vienu vilnu mobilizāciju veikus, nevar izslēgt to, ka ir nākošais mobilizācijas vilns, nevar izslēgt to, kas arī Ukrainā tik runāts par to, ka nu, ne, arī zināma ofensīva ir iespējama kaut kad februārī vai pavasarī, tad, kad tiešām šie mobilizētie karavīri ir, ja tā var teikt, uztrenēti. Bet atkal, nu, pretī, protams, ka ir arī Ukraiņi, kas ir savu cīņas spar, kas cīnās pa savu zemi. Arī tur, protams, ka cilvēki apgūst militārās prasmes un iesaistās visā šajā, teiksim, tā kaujas cīņas, teiksim, tajās aktivitātēs. Un, protams, ka arī šis rietuma atbalsts. Nu, protams, ka mēs ļoti gribam, lai Ukraina spētu šos Krievijas jau kādus plānus novērst, izgāst un arī pārņemt teritorijas. Un, protams, kāda milzīgs panākums būtu, ja Ukraina spētu, teiksim, pāraut šo te frontes līniju pie tās pašas Mariupoles, piemēram, kas sadalītu šo, teiksim, sauszemes koridoru. Bet nu jāatzīst, ka kvantitīvi, protams, ka Krievijai šie spēki joprojām ir milzīgi. Pat ja ne kvalitīvi, bet kvantitīvi ar gatavību pielietot brutalitāti, ar gatavību izsēt savu karavīru dzīvības principā pilnīgi bezvērtīgi, no tas ar to ir jārēķinās. Tāpēc šobrīd, no jāsaka tāds zināms kliņš, vismaz pēdējā mēneša laikā tas ir bijis, ka tā kustība uz vienu uz otru pusi ir ļoti, ļoti minimāla. Nu, nevar izslēgt, ka šādā veidā tas var turpināties arī kādu ilgstošāku laiku. Tā kā kopumā man šķiet, ka mēs varam gatavoties ilgstošākam konfliktam. Tas netiks atrisināts ne no vienas, ne no otras puses kaujas laukā tuvāko mēnešu laikā. Bet nu, līdz ar to nevar izslēgt kaut kādu miera sarunu elementu, bet skaidrs, ka nu, vismaz no Ukrainas puses... Noteikumi katram ir savi. Precīzi. Noteikumi katram ir savu. Un to, ko arī Vladimirs Zelenskis ir teicis, 95% Ukrainas sabiedrības, praktiski pilnīgi vienprātība par to, ka sabiedrība uzskata teritorijas ir jāatgūst tās, kas bija pirms 24. februāra, principā arī ne tikai pirms 24. februāra, bet tās, kas tika pazaudēts arī 2014. Gadā. Tā kā šeit, precīzi no Ukrainas puses, tās rēdz, par ko mēs sākumā runājam, no tas tikai motivē cīnīties par savu teritoriju un principā neatkāpties un nepiekāpties un arī uz miera sarunām iet tikai tādiem nosacījumiem, kas ir labvēlīgi Ukrainai. Jā, tas, protams, ir apbrīnas vērts, bet, nu, diemžēl jāsaka, ka 24. februārī būs jau apritējis gads, kopš Krievija iebruka Ukrainā.
Un, kā minējāt, visticamāk, tad šis karš, protams, arī ilgs vēl ilgāk. Paldies par sarunu, paldies par analīzi un paldies par sarunu vēlreizēm. Andris Sprūts, Eiropas lietu komisijas priekšsēdētājs Saimā, arī Stradiņu universitātes profesors šorīt pie mums.